Re, viss ēters ir te! Uz vairākām stundām iejusties karavīri ikdienā, iepazīt militārā dienas īpatnības un varbūt nākotnē arī izvēlēties dienēšanu armijā. Šādas iespējas Latgales vidusskolas skolēniem piedāvāja zemessardes rīkotas sacensības. Tajās jaunieši pildīja īpašus uzdevumus, pārbaudīja savas zināšanas, tehniskās prasmes un arī fizisko sagatavotību. Spītējot laikapstākļiem, stipram lietum mijoties ar sauli, Rēzeknes novada Lūznavā ieradušies Latgales vidusskolu jaunieši, lai piedalītos militārajās stafetēs. Tās notika jau tradicionālo atvērto durvju dienu laikā, ko rīko šeit bāzētais zemesardzes 3. Latgales brigādes 36. Kaujas atbalsta bataljons. Pēc karavīru uzmundrinājuma uzrunām skolēni devās mēroties spēkiem 7 pieturvietās, iemēģinot roku gan šaušanā un improvizētas granātas mešanā, gan pārbaudot savas zināšanas par Latvijas vēsturi un pirmās palīdzības sniegšanā. Savukārt īsts fiziskās sagatavotības pārbaudījums izrādījās pārceltuve, kur bija jāpārvar ūdeņš šķērslis. Davai, celkšu! Tur sanās nelielas ķibeles tehniskas, bet tur bija tā visu autora pagaidām. Mēs redzējām nedaudz, kas jums tur notika īstenībā? Bija karabīne stiprināts, bija par stipru saskrovēs un nebija iespējas viņu ātri atskrovēt ceļāt. Kas paliks atmiņā jums visiem varbūt vairāk no šodienas? Netīrība. Odi. Odi un netīrība. Laika ptāki traucēja? Nē. Nē. Tas jau labāk, ka ledus slīst. Jautrāk. Mums iet ļoti raiti. Lielāko daļu stancijas mēs esam pirmie. Nu, pēc laikā. Un ir jautri. A, kas jums vairāk patika? Šaušana. Mēs to paši gribēju teikt. Tad mūsu komandai vairāk patika šaušana, kā arī granātas mešana. Militārās stafetes ir iespēja kaut nedaudz iejusties karavīru ikdienā, kas nereti vainagojas ar interesi nākotni saistīt ar profesionālo militāro dienestu. Arī šoreiz vairāk uzrunātie skolēni ir apņēmības pilni nākotnē kļūt par dzimtenes sargiem. Jau skolas laikā, kad mums bija tās pirmās reizes, kad mums brauca zemes sargi un NBS, jau no tā laika man iepatikās militārā lieta un šitas vienkārši visu pastiprina to, ka ir tiešām vēlmi iet uz to. Tad redzēsim tevi karavīru rindās. Jā, visdrīzākais, jā. Mēs arī skatāmies uz nākotni. Ļoti būtiski ir, kad mūsu rindas papildina jauni karavīri. Tie priekšējo gadu pieredze vismaz līdz Covid-pandēmijas iestāšanās laikiem pēc šīm stafetēm vismaz interesi no skolu jaunatnes, no vidusskolu pēdējām klasēm noteikti pieauga. Šogad pēc 2 gadi atkal šis te pasākums atļauts, nu tad skatīsimies, kā būs šogad. Domāju, ka nekas jau daudz nemainās. Tāpat karavīri atzīst, ka šāda veida pasākumi ir kā papildu komunikācija ar sabiedrību, kas jo īpaši svarīgi pašreizējos geopolitiskajos apstākļos. Manā izpratnē tas liekam viens no labākajiem ceļiem, kad mēs aicinām skolas, bērnus, jauniešus piedalīties pasākumos. Bez tam mēs arī komunicējām ar skolu vadību, ar pašvaldībām, ar citāda veida iestādēm. Aicinām viņus šeit pie mums, kur tad mēs stāstām par vienību, par vienības uzdevumiem, par drošību šeit Latgalē, ka bruņotie spēki ir gatavi rēģēt, ka bruņotie spēki ir gatavi darboties, tā kā viņiem tas ir paredzēts. Nākamās militārās sacensības gaidāmas vien nākamajā gadā, bet kopumā šobrīd zemesardzē dien vairāk nekā 8000 karavīru. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.